Šodien ir īpaša diena. Šodien ir mana mīļākā vingrojuma diena. Izcils vingrojums, tikai ārkārtīgi pretīgs. Nu kā pretīgs? Nu man viņš nepatīk, man viņš riebjās. Pie kāda otrā piegājienā es mirstu nost, un trešajā piegājienā es sāku pildīt modificētu versiju. Tas ir vingrojums mugurai. Lāpstiņā. Tā, lai nu, mērķis ir, lai mums ir skaista stāja. Plecu uz apakaļu un uz leju, nevis uz augšu un uz priekšu. Uz apakaļu un uz leju. To mēs visi gribam, jā? Tas arī tā psiholoģiski pārliecinātāks jūties un vispār skaisti izskatās. Un vienlaicīgi iesaistot muguras lejasdaļu. Augšdaļā viņš dos mums to, ka roka stāvēs uz apakaļu un uz leju vairāk, nevis uz priekšu. Nu, labi, neitrāli man arī vēl tā roka nestāv tā kā vajadzētu. Bet, principā, viņai vajadzētu būt šādi. Un, ja piedomāt, tā tu arī var it kā arī nosēdēt mierīgi. Un vēl tas vingrojums uztaisīs rokai reljefu. Tas vingrojums būs tricepsam, lai roka stāv uz aizmuguru un uz leju. Plus vēl otrā pusē muguras lejas daļai. Šeit, visai kājai, sēžē te. Ja šī muskultūra mums ir vajadzīga, jo ikdienā mēs laikamies ejam. Mēs slēdām pretējā roka, pretējā kāja iet kustībā. Ne tikai uz priekšu. Un šis vingrojums būs tā kā uz apakaļu pretēju roku, uz apakaļu pretējā kāju. Un arī metot mēs izmantojam šo kustību. Ķermenis ir jāstiprina, tie muskuļi jāstiprina tā, kā mēs viņus noslogojam. Ne jau kaut kāds mistisks veids, jāizdomā. Pirms sākam nodarbināt muskuļus, mēs viņus pastiepjam, ja? Kā jau es teicu, mums vajadzēs pastiept šeit muguru tricepsu, jo tie būs tie, kas strādāsim te. Kājas mēs aizmuguru varam šādi pastiept, uzliekam balsta kāja taisni, atšaujam iegurni, jūtam stiepienu šeit un pēc tam taisnojam uz leju 15-20 sekundes pirms treninga, pēc tam 30. Tad muguru pastiepjam 45 grādi, iegurni virzam prom, iegurni uz šitā, bet šitā tā kustība iegurnī. Un stiepjam to, tricepsu varam pastiept šādi. Aizmugurs iztās šādi, roka iet pie lapstiņas un ar otru leju un stiepjam. Tik labi tricepsu arī pret sienu pastiept. Nu, vēl var arī kaut kur pieķerties un šitā stiept. Otra kāja ir aiz otras kājas. Šitā te arī tā var stiept. Ok, pastiepjam un tad pildam vingrinojam. Paņemam hanteli. Te ir svarīgi, ka tā rokas, ko mēs balstamies, kur mēs to vingrojam taisam tāpēc, lai lāpstiņa nebūtu šitā nost. Kā viņa uztais? Šitā nost. Kur šeit viņa ir nost, tā kā no krūškurva. Tas nozīmē, ka šis muskuls ir vājš. Viņai jābūt ir jāpieguļ pie krūškurva, un tāpēc mēs to vingrinājam arī taisam, lai būtu šis tam efekts. Noliekam roku. Šitā rokai skatāmies, lai lāpstiņa ir uz priekšu te. Atkal nekrīt lāpstiņa iekšā. Nav te nekāds spārnas, jā. Viņa smuki taisnas priekšu. Vēders ir ievilts. Nevis šitā, bet šitā. Pēdas būs uz sevi, nevis šādi. Un pēdējā roka pretēja kā šitā roka iesgar krūškuļu. Tā kā mēs zāles prāvēja darbināt. Nu, un tad vienkārši savācamies. Un daram. Un te. Viss te tā līnija aiziet. Un otru. Galva taisni, viss saka lielākam. Tad viens, divi. Es neskaitīju. Un tad uztaisam vēlreiz. Tad vēlreiz. Tu vēlreiz un vēlreiz, ja vairs nevar, es parasti vienkārši noeju trešajā reizē uz elkuriņiem un vienkārši ceļu kāju 20 reizes. Kad vēl bija parastā dzīve, mēs pildījām ar 2 kg katru kāju, var likt arī 1 kg katru kāju, un rokā vīriešiem bija 5 kg, man bija 2.
Tagad es taisnu nav ko likt ar kājām, un es rokā ņemu 4 kg. Pretējā roka, pretējā kāja, tās ir tā kā cilvēka diagonālas. Mums ķermenī ir diagonālas, mēs funkcionālās diagonālas, kā mēs kustamies, jā. Tāpēc arī šie vingrojumi ir pielāgoti vairāk tam, kas mums ir nepieciešams, kā cilvēkam, kā mēs kustamies. Ne jau mēs visi tur 100 kg tur ceļam augšā vai nu. Nu tā, tiem vingrojumiem jālūt pēc iespējas vairāk, kā tu sevi noslogo ikdienā, tādi, kas tev dod arī to labumiņu. Un pēc tam obligāti pastiepjam muguru un roku, tā kā es rādīju. Tādi arī var pastiept muguru. 20 sekundes, 45 grādu rokām. Un tad zūti pusīt. Vēl var šādi. Tad trīs turīt uztaisīt, atšaujot dimeni. Un ko es rādīju jau triceps viņu uz vienu vai otru pusīt. Ok, nu ko, tas tā, es vienkārši tā, tas tā, lai jums izdodas un laimīgi.